Re, viss ēters ir te! Gala rezultāts nav sasniegts un sarunas jāturpina. Ar šādiem valsts prezidenta Egila Levita vārdiem ievadīta jau trešā nedēļa, kad daļa 14. Saeimā jaunievēlēto partiju pārstāvi centīsies atrast kopsaucējus jaunās valdības izveidošanā. Skaidrs, ka asākas un mazāk asas sarunas turpināsies, taču prezidenta prasības tās vieglākas nepadarīs. Viņa ieskatā koalīcijas pamatiem būtu jābūt tik stipriem, lai nostrādātu visu Saeimas pilnvaras laiku. 4 gadus. Turpina Madara Līcīte. Aizvadītas jau 2 nedēļas, kura laikā vajag dienu notikušas sarunas par jaunās valdības veidošanu. Par to, kāds ir to iznākums, valsts prezidents šodien uz tikšanos Rīgas pilī bija aicinājis Krišjānu Kariņu, kur iecēlas par sarunu vedēju. Pēc tikšanās prezidents aicināja konsultācijas turpināt. Vēl nav izkristalizējies tas, kas patiešām ir... Varētu būt pamatā nākamajai koalīcijai. Tur ir nepieciešamas detalizētas sarunas. Es lūdzu tādēļ Krišjānu Kariņu turpināt šīs sarunas, detalizēt jomu pa jomai. Kariņš iecerējas tiekoties ar partijām izprast, kurās jomās politiskie spēki ir vienādās domās un kurās ne. Tādējādi meklējot kopsaucējus. Politiskajās diskusijās tiks piedāvāts pārrunāt izglītības un zinātnes jautājumus, diskutēt par tautsaimniecību un tiesiskumu, savukārt jautājumā par iekšējo un ārējo drošību, Kariņš vēlas ar visiem potenciālajiem koalīcijas partneriem panākt kopīgu izpratni, ka valsts aizsardzības dienests tiks īstenots saprātīgā laikā un līdz 2027. Gadam aizsardzībai tiks virzīti 3% no iekšzemes koprodukta. Kad es gūšu pārliecību, ka ir viens kodols, kas ir gatavs uz kopīgiem mērķiem strādāt, tad es būtu gatavs arī piedāvāt, kuri tad būtu tie partneri un kādi tad varētu izskatīties konkrētās atbildības sfēras, saucamās ministru portfeļu sadalījums. Valdības veidošana nav par krēslu pārdali. Tas ir par to, kā mēs varam kopīgi strādāt, lai strādāt visas sabiedrības interesēs un Dievs nedod, tas nedrīkst būt kādas šauras ekonomiskas grupējuma interesēs. Prezidents nākamu atskaita par valdības veidošanu gaidīs pēc nedēļas. Kariņš skaidro, ka viņa mērķis ir turpināt darbu pie koalīcijas izveides, cik raiti vien iespējams. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.